Šodien esam otrā diena, Latvijas radio studija, leģendāra studija, daudz ieraksti notikuši, tostarp arī džēza ieraksti. Un ieskaņojam big band aranžējumos, mūzika, kas jau komponēta 60. gados, bet tajā laikā netika izdota, toties tika izdota šāda te skaņu plate, kas principā mēs varam uzskatīt, ka šis ir pirmais, kā angliski teiktu, long play, lielā plate, ar džēza mūziku, kas izdota Latvijā. Reo džēza ritmā, lielais sastāvs, big bands, maestro diriģents, kompozīcijas, 69. gads. Jā. Un vēlējos pakavēties atmiņās, kas ir šis laiks, jo lasot literatūrā, es atradu, ka 69. gadā arī Prāgā notika džēza festivāls, un Reo uzstājās Prāgā, un arī Džuks Ellingtons uzstājās, un Oskars Pītersens. Un tas ir tas pats laiks, kā palicis atmiņā. Tas viss. Manais bumznieks, man liekas, kā viņš sauc, Buddy Rich. Buddy Rich. Es atceros, tur bija tāds jautas gadījums. Viņš spēlēja tā, Davi, kā viņš spēlēja, tas viens kods, viņš aizgāja un nokrita. Tur, un viss nāvīgi zolīt uz to skaties, izņemot mūsu basas teglīt, kas piedod, paņēma to kociņu un visu to kociņu. Suvenīrs tas bija. Super suvenīrs. Super suvenīrs. Nē, tas norāda tā plata, vienkārši norāda, kādā arī tādā laikā. Tomēr bija muziķi, kas interesējās par džēz muziku un centās kaut ko darīt un spēlēt. Jā. Kā mums tur iznāca, tā iznāca. Bet pirmie mēģinājumi bija. Ierakst, un nemaz nav tik zeme matam šodien. Tur ir laba aranžētāji, pirmo reizi tur jau parādās Vitālijs Dolgovs, kā viens no visizcilākiem aranžētājiem, tad dabas dots talants. Ja? Vēlāk Gunārs Rozenbergs, tie bija tie labākie, kas mums ir arī strādāja. Un kādi ir atmiņā tas pats brauciens, kā vispār Reo tika līdz Prāgai, jo es skatos Prāgas, ja tur ir tādi mākslinieki, ja, kopā ar Džuku Ellingtonu spēlēt, vai jūs to koncertu dzirdējāt, kādu tas iespaidu atstāja? Jā, kas skrēja pamatā, jau gāja viņas klausīties, super zvaigznes, ja, kas tur mēs jau tur, neviens mūs tur arī nezināja, sevi vai kaut ko tur nospēlēja, un tas tā arī bija, bet vismaz fakts bija tāds, ka mēs tur bijām. Jā, tas, es domāju, nozīmīgs fakts. Tās priekš, tie ir muziķi, priekš mums tie bija tādi elki jau, tādi jau, super talanti, no kuriem dabīgi daudz ko mācījās, viņas kopēja, atdarināja, un tā tālāk. Jā, dzīvē. Bet tas vienkārši, lai nesaka, ka tādā laikā vispār nekas nebija, tā arī nevajag teikt. Darīja un spēlēja un paklusu, es atceros turīt sevišķi. Raimonds Raubiško, viņš bija vienmēr tāds fanātiķis, ja par džēza muziku, viņam vienmēr bija kaut kāda uzstāšanās un spēlēšana, un viņš bija tāds pārliecināts džēza muzikas pārstāvs. Ja. Raimonds Raubiško, jā, jo pēc šī koncerta es tā saprotu, ka Raimondu uzaicināja piedalīties arī tādā Austrum Eiropas džēzistu big bands, ko Čehu aizmirst piemirst to big band vadītāju, bet arī iznāca skaņu platē, kur no visas Austrum Eiropas bija. Vai tas varbūt, kad es kļūdos, vai tas nebija tas Karels Vlachs? Tas bija viens, viņam bija ļoti slavens orķestris, taisim Karel Vlach. Big bands, jā, bet, varbūt kā arī ne. Tas vienkārši teicam to, ka mūziķis pamanīja, uzaicināja kaut kāds viss. Jā. Vai izdevās arī vēlāk? Ellingtons jau tur uz Minsku brauc vēl uz Padomju Savienību. Jā, bet pamatā jau jāsaka, ka pavisam tām bijušām republikām te orķestri sāk dibināties. Viņam arī bija, teiksim, tanīs drūmajos gados, teiksim, tas pats Uķosovs un tā tālāk, Rozners, kas atbrauc no Ķīnas toreiz, un Lundstrēms. Tie bija jau tādi nopietni cilvēki, kas strādāja ar orķestriem. Dabīgi, ka šie orķestri varbūt, vēlāk viņi pārvērtās par tiem sauktiem estrādes orķestriem, ja? Bet tur pamatā bija ļoti daudz izcilu muziķi. Ja? Un tā veidojās arī savā laikā Armēnijas orķestrs, Grūzijas un tā tālāk, kur izaug ļoti spēcīgi
jauna mūzika. Instrumentālisti. Un arī vēl viens festivāls, jau runājam par Latviju. Čikok. Tas ir kaut kādas atmiņas palikas. Tas ir 1962. Es labāk gads. viņu neatceros. Jo tur es Raimonda Paula trio uzstāšanās. Kaut ko tur mēs esam spēlējuši, bet tas bija tur. Diemžēl citi nokrāsa, viss tā padarīšana bija. Nu jā, bet gadi paiet, un tagad, teiksim, mana paudze vēl jaunāk, es, teiksim, interesējos par vēsturi, par mūziku, jā, kā tas ir noticis, tad jau, ir kaut kāds atskaites punkts, kad ir bijis... Vismaz labi, kaut ko ir ko atcerēties, jā, tā kā es biju viens no tiem, kas ļoti aktīvi runāja par pianistu Mihaļicku, jā, ko es arī nostāstiem tikai dzirdēju par Otto Švarts viesnīcu, tur restorānu, kur viņš ir spēlējis un spēlēja tie izcilie latvieši arī kā trojici. Bāra trio un tā tālāk, lieliski muziķi. Pa viņiem jau var tā viss tas kaut kur tik vajadzētu. Mēs nezinām. Kā īstenībā vienmēr ir radies jautājums, tas tā kā tādā nostāstu līmenī, kā jūs sakiet, ja? Tad Mihaļickis ir bijis muzikants, neaizmirstiet, ka pa starp bija karš, ja? Karš tur viss tur sajauc, viss tas arī viņš krita, man liekas, par tur dažādas nostāsti pa viņu bojāja un tā tālāk, es nezinu, kur tā taisnība. Tur ir tādas divas versijas, vai holokausts, vai ne, tur ir arī tas, zināmā mērā, tas sauktais nacionālais jautājums, kad pacēlās, jā, un tagad tur bija visāds lietas. Bet arī tādā pašā laikā mums jau bija diezgan labi arī attīstītā sauktā restorānu muzicēšana. Tas bija pamatdarbs. To nedrīkst uzskatīt. Daudz to uzskatīt, viņš spēlē krogu. Nē. Tas bija nopietns muziķa darbs. Es ļoti labi visu to atceros. Ja sevišķi, ka tev katrā restorānā bija orķestrs. Ja. Un vēl ilgs gads, ja tas tā gāja. Un tādīs orķestros pamatā spēlēja labākie muziķi. Tā arī bija vieta, kur varēja vismaz alga, kaut kādu naudiņu nopelnīt. Un tad arī pirmā daļa bija vienmēr jāspēlē koncertu muziku, un tad pēc tam sākās dejas, ja, un te veidojās vesela paudze ļoti labi muziķi, kas sāk savu karjeru tieši kā restorānu. Tā dzīvā muzika. Tur jau nekādas plats vai kaut kāds atskaņa neliek, spēlēt dzīvā muzika. Tā jau tradīcija, kā 20. 30. gadi, kā vispār džess ir ienācis arī Amerikā. Dabīgi, caur bāriem, caur kafejnīciem, caur restorāniem. Normāla evolūcija. Vienkārši uz ielas spēlēt un tā. Jo vēl interesējoties fakts, ka Edvards Ābelskans, tas jūsu pirmajā sextetā spēlē, tas ir mūziķis, kas ir kopā ar Mihaļicku spēlējis. Jā, viņš jau ļoti labi atcerējās. Tur jau tie stāsti, bet ieraksts tieši parādīja, jau nevarēja dzirdēt tieši? Gandrīz, ko ne. Jo daudz, kas arī muļķīgi tika iznīcināts, te bija tie Vargas iznīcināja. Cik es atceros, agrāk taču radio raidīja tikai no platēm. Un daudzām tam platnēm tika pārvilkts pāri ar naglu, jā, lai viņas varētu neatskaņot. Tur bija tie dziedātāji, kas emigrēja, ja, no operas, un Maris Vēteru, un kaut kas skaitījās tur tad dzimtenes nodevēji. Un tad ļoti sarežģīts tas lietas. Ļoti. Dabīgi, ka viens otrs mājās vienkārši saglabāja tās atmiņas pa tiem. Jo mēs jau augam, mēs jau nācam, jau citu paudzi jau parādījās. Jo tie jau skaitījās pirmskara muziķi. Nu, tie pirmskara, jā. Pirmskara, viņi arī vēl pēc kara, kas nu bija te palikuši, tie arī spēlēja. Bet liela daļa arī aizbrauc. Jā, vienmēr interesanti man licies, kā vai ir tā paudžu, vai tās paudzes sastapušās, kā ir tā pārējie. Gandrīz, ka ļoti maz. Es dzirdu, ka tāds Benjamina Čužoja orķestris ir Lido Jūrmalā spēlējis, kur tas arī Oskars Salspurēns un Valdemārs Lācis, kas trompetists, un Ābelskans tur pie bungām. Ja viņš pēc tam pie jums muzicē sextetā, tad kaut kāda tā, kaut kas tur, bet nesevišķi. Tad parādījās tomēr pilnīgi jau jauna paudze. Dabīgi, ka karš izdarīja ļoti daudz ko ļaunu, un vēl tālāk par to periodu labāk neatcerēties. Vai palicis atmiņā tas 65. gada ieraksts, kad ar Pišķikovu Aleksandru rakstījāt ar savu trio šeit pat? Jā. Viņš bija izcils muziķis, izcils. Es diemžēl nezinu, kur viņš palika.
cik man zināms, kaut kādi ieraksti vēl viņam 90. ir iznākuši, vai pat ne 2000. Bet kaut kur, jā. Jā. Es pat arī... Kaut kur viņš Krievijā droši. Kaut kur, jā. Jā, vai pat Vācijā viņš nebija pēc tam tur Varbūt arī Vācijā, jā. Viņš bija izcils. Par viņu arī Vils Konovers izteicās labi. Tā, kad Tallinas džēza festivālā viņš uzstājās, tur Vilim Konoveram vaicāja, ko jūs sakiet par mūziķiem, ko dzirdējāt. Viņš teica, Pišķikovs to mēs varētu ņemt uz Ameriku, tur kaut kas sanāktu. Jā. Nu, tas tā ir. Es citu runāju par Tallinas džēza festivālu. Tas jau var notikt pat blakus un vairākus gadus. Es tur nebiju aizbraukt, bet kāds bija unikāls. Laika vienkārši... Pirmkārt jau satikt to diktoru. Tas Vili Konovers. Tā balss, kas ir leģendāra. Tur. Nu, tad, kad uzzināja, ka viņš tur būs, vai dieviņu. Ažiotāžu. Tallinn bija vienīgā, kas varēja uzņemties kaut ko tādu darīt, lai gan laikam pēc tam viņi viens otrs tur esat darbu daudējuši un visu kaut ko. Jā. Bet tas pasākums bija. Jā, es biju šeit ir jau tāds Juris Āķis, kas arī kontrabasists, tāds, vairāk amatieris un tādi, bet viņi entuziasti, kas vairāk, rīkoja. Ko mēs zinājām no tiem mums pazīstamiem, kas bija tie kas bija tie džēzes fanātiķi, kas par to slimoja, un viņi daudz nebija, bet viņi bija. Tāpēc, tāpatās kā pa ierakstiem, viņš vēl šodien ir dzīvs, tas slavenais zēns, pie kā viss tur pirk. Nu, viņš tur piegādāja visu. Ja to arī Augustīns stāstīja, skaņu inženieris. Tagad tas viss tā. Nu, labi, ka šodien, kas tur paceļ to gaismā, mums jau grūti jau ir tagad kaut ko atcerēties, daudzē vairs no šiem muziķiem nav. Un aizgājuši, un pie tam ļoti labi muziķi, džezis, gan Robiško, gan Rozenbergs, izcilmi. Es, kad paskatījos to Big Band sastāvu, kāds mums bija toreiz, tur gandrīz 2-3 ir palikuši. Repertuārs arī, ja mēs atgriežamies sarunas beigās pie plates, ko jūs muzicējat, ir jūsu kompozīcijas, ir Dolgovs, Lesters Youngs, Jill Evans. Dolgovs, viņš fantastiski, vienkārši viņš varēja pilnībā norakstīt visus šos aranžējumus, pie tam precīzi, pie tam amerikāņu aranžējumus. Ja. Un arī pats taisa, mēs jau vienmēr pārmetam, ka viņš par grūti taisa, jau nevar nospēlēt to un tā tālāk, bet viņš ļoti labi jūt. Tāds vienkārši dabas talants. Neviens nezina, viņš mācījās kaut ko vispār. Gunārs Rozenbergs jau līdzīgi. Jā, Gunārs vēl kaut ko trompeti mācīja, tā, bet tas vispār neviens nezina. Viņš pie tam dabīgi aizrāvās mazliet pa daudz ar stipriem dzērieniem un tā tālāk. Bet tas viņam netraucēja daudz ko labi izdarīt. Nu, labi, skatāmies, jau mūziķi atgriezušies pēc pauzes. Ir jāieraksta mums šodien vēl 2 skaņdarbi no Dienvidu akvareļiem. Jā. Maestro, paldies par sarunu. Vislabāk.